10 reižu iedūris sievai, tad mēģinājis pārgriezt vēnas sev, izraisot pamatīgu asinsspirti. Turklāt tas viss noticis, kad mājās bija 3 nepilngadīgi bērni. Tas ir reāls stāsts no Zemgales, kas norisinājās īs pēc lieldienām. Cietusī sieviete tikai nesen pamatusi slimnīcu un beigusi rehabilitāciju, un vakar uzzinājusi, ka viņas vīrs ar tiesneses lēmumu pametis cietumu. Turpina Vita Anstrate. Es piekrītu runāt, jo tā ir vienīgā iespēja šobrīd mēģināt aizstāvēt sevi un savus bērnus. Man nav pārliecības, ka tas neatkārtosies, ka nenotiks otra Jēkabpils. Nakts pēc lieldienu brīvdienām bija baisākā Rainas un viņas 3 bērnu dzīvēs. Pēc 17 gadiem laulībā Raina vīram pateikusi, ka vēlas šķirties. Vīrs bieži lietojis alkoholu, bijis agresīvs pats pret sevi, sitis pa sienām, bet sievu un bērnus neaizskāris. Līdz naktī pēc lieldienām mēģināju nogalināt savu sievu. Te ir pārgriezta cīpsla, man tas pirks stirps visu laiku. Jā. Te bija viss, nu, tad, kad tas bija vaļā, tas bija šausmīgs skats. Man ir kājas, visi sāni, pirksti. Viss ir, nu, kāja būs arī neatgriezeniski, es nezinu, vai es skriešu kādreiz un dansošu. Nazi vīrietis bija paņēmis līdzi gultā. Vēlreiz jautājis, vai attiecībām pēc 17 gadu kopdzīves nav nākotnes, un saņemot apstiprinošu atbildi, ar spēku uzgūlēs Rainai virsu un sācis durt. Sievietes dzīvību izglāba viens no dēliem, kas izsauca ātro palīdzību un policiju. Es saucu pēc tās palīdzības, lai zvana 112. Un vīrs mani vēl teica apklusti, paņēma spilvenu un vēl mēģināja smacēt. Tad bija tāds nikni 3 griezieni padusē, kur man laikam, paldies Dievam, tas lielais halāts. Man likās, ka man būs izārdīta visa paduse, bet man ir grieziens tikai nedaudz krūtī un šeit pār roku. Ka tas halāts man izglāba to, ka viņš visu man padusi sārdu. Pēc tam vīrs apgūlēs Rainai blakus un mēģinājis pārgriezt vēnas sev. Sievietes halāts bijis izmērcēts asinīs. Sievietē veikta nopietna operācija. Kamēr viņa ārstējās slimnīcā, vīrs sūtījis vēstules no cietuma, arī zvanījis. Tāpēc ir bail, ka dusmās neuzrodas dzīvesvietā, kurā viņam aizliegts atrasties un tai tuvoties tuvāk par 200 metriem. Bet pakar, jā, uzzināju prieka vēsti, ka ir cilvēki, kas uzskata, ka šāds varmāka ar vienu vienīgu solījumu var apsolīt un viņu var palaist līdz tiesai, kura nezinu notiks vēl kad, viņam pat nav uztaisīta ekspertīze. Viņu mierīgi izlaiž pret goda vārdu, ka viņš netuvosies un nekur nenāks. Un šobrīd, paldies viņam vispār radiem, kas man paziņoja, ka viņš ir izlaists. Sazināmies ar Rainas vīra advokātu. Vai taisnība, ka vakar viņš atbrīvots no apcietinājuma? Es ļoti atvainojos, nevaru sniegt nekādu informāciju. Jā, diemžēl, nekādu informāciju nevaru jums sniegt. Bet, iedodiet, jā? Bet sakiet, kur viņš uzturās? Man jautāja, vai viņa var runāt vai nevar? A, kur viņa tagad nav nekur? Es nezinu, par paskatīties. Paša tiesnesi, kas nesaskatīja pamatu Rainas vīru paturēt apcietinājumā, kamēr vēl tiek gaidīta tiesu medicīniskā ekspertīze, šodien neizdevās sastapt. Par atbrīvošanu no apcietinājuma vakar vakarā lēma Zemgales rajona tiesas Dobelē tiesnese Iluta Kovaļova. Uz Latvijas televīzijas jautājumiem viņa piekrita atbildēt rakstveidā un skaidro, ka izvērtējot apcietinājuma piemērošanas nepieciešamību, netika konstatēts ne bēgšanas risks, ne risks, ka persona traucēs izmeklēšanu, ne nepieciešamību novērst līdzīgu noziedzīgu nodarījumu, ne arī tas, ka persona būtu ar noziedzīgu novirzi. Tam nepiekrīt policijā. Tur neslēp pārsteigumu, ka lietās, kur notikusi zādzība, apcietinājumus mēdz pagarināt, bet šādā lietā ne. Teikšu tā, ka procesa virzītājs tiesas sēdē uzskatīja, ka drošības līdzeklis apcietinājums ir turpināms, un kad nav mainījušies piemērošanas nosacījumi, bet, diemžēl, tiesa lēma personu atbrīvot un neturpināt drošības līdzekļu apcietinājumus. Jūlijā tiks veikta tiesa psihiatriskā ekspertīze aizdomās turētajai personai, tad arī tiks vērtēts, vai viņš ir bīstams vai nav bīstams sabiedrībai. Atgādināšu, ka pēc slepkavības Jēkabpilī, ko pastrādāja Leons Rusiņš, amatpersonas un eksperti sprieda par to, kā palielināt sodus varmākām. Un tika izteiktas cerības un pat pārliecība,
drošības, ka tiesas pēc šīs traģēdijas līdzīgos gadījumos apcietinājumus piemēros biežāk. Vitāns Tretēns Kupčs, Latvijas televīzija.